Liepāja. 18. februārs. Referēdum diena. Stintu ķešana. Tirdzniecības kanālā. Siltinītas būvēt. Polš guļ. Tā. Es esmu Liepāja uz Ateku salas. Pirmo reizi man kas par ļoti ilgu savu dzīves mirkli. Visu laiku es redzēju, bet nekad neesmu bijis. Nekad tu maņā gaismi ir. Te ir stiņu ķērāji. Vēl kaut daži būdiņas. Daži rupiņas. Tas ir viss. Es neiešu. Visiem lomas līdzīgs ir. Generators. Cerūts. Cēni. Visiem lomas vispār līdzīgs ir. Labi, bīskam atpakaļ.